viens veids, kā pateikt, kāpēc tad rodas organizētās draudzes, tas būtu ļoti novienkāršoti, bet varētu to pateikt tā, ka organizētā draudze rodas tajā brīdī, kad mājdraudze, un es to apzināti saku tā, tāpēc, ka sākās viss ar mājdraudzēm. Tas, ko Jēzus iesāka un ko viņa mācekļi darīja, es domāju, nevienam nav noslēpums, tās bija mājdraudzes. Un organizētās draudzes izauga vēlāk. Vēsturnieki par to daudz kasās, cik vēlāk. Tas bija 1. gadsimta beigas, 2. gadsimts, vai tas bija tikai 4. gadsimta sākums, ka Konstantīns uztaisīja valsts baznīcu. Tur ir dažādi viedokļi, bet jebkurā gadījumā tas bija vēlāk. Tātad organizētās draudzes rodas tad, kad mājdraudzes izauga tik lielas, ka viņām ir pienācis laiks dalīties, jo tīri dabiski nav neierobežots skaits cilvēku, nevar būt viena ģimene un būt viena saruna. Mēs esam visi redzējuši, kā tas ir viesībās pie galda, ja ir pārāk daudz cilvēku, katrs galda gals jau runā par kaut ko savu, jau sava tēma ir, jo viņi dabiski jau sadalās 2, 3 grupās. Mājdraudzē tieši tas pats, tas ir atkarīgs no kultūras. Kaut kādā mūsu kultūrā es teiktu, ka tie ir kaut kādi 7, 10, varbūt 12 cilvēki, kas normāli vēl velk, ja iet pāri, jau dabiski jau sāk noslāņoties. Kaut kur viens gals runā par kaut ko vienu, cits jau jūtās, ka viņiem ir atsevišķi republika bišķiņi. Un tas ir normāli, nevajag pret to iestāties, vajag ļaut sadalīties un augt atkal. Kaut kādā tuvā austrumu kultūrā te varētu būt 20, 25, kur viņu mentalitātē, viņi spēja būt vienā bariņā. Ja? Tātad organizētās draudzes rodas tad, kad mājdraudze izaug tik liela, ka būtu laiks dalīties, bet vai nu cilvēcīgais lepnums kādam, kurš tur jūtās vadītājs, kuram nevajadzēja gan tā justies, vai vēl kādu iemeslu dēļ, rodās doma, ka vajag to mākslīgi saturēt kopā. Un ja tu to gribi izdarīt, tev nav cita varianta, kā sākt organizēt. Tu nevari 100 cilvēkus dabiskajā, ģimeniskajā vidē redzēt, ka viņi turās kopā. Tev ir jāsāk organizēt, tev ir jāizveido departamenti, amati, tev ir jāveido pasākumi ar savām struktūrām, programmām. Tev noteikti būs pa maz vietas mājās, tev vajadzēs māju paplašināt, izremontēt vai noīrēt kultūras tam, tev vajadzēs projektoru nopirkt, tev vajadzēs stāvlokumu uzbūvēt, visu, ko vajadzēs darīt. Tātad tajā brīdī, ja mēs to gribam mākslīgi saturēt kopā, tas notiek. Mākslīgi, es saku, pēc būtības, bet mūsu dzīvē tas mākslīgi notiek pats par sevi viena iemesla dēļ, ka mēs cilvēki esam apveltīti kopš grēkā krišanas ar tādu riebīgu īpašību kā sevis centrētība, egoismu un lepnumu. Un šis dzen mūs savākt godu sev un kļūt par lieliem bosiem. Kā tu vari mājas draudzē kļūt par lielu bosu? Nekā. Tāpēc, ka tur ir tikai 6 cilvēki, teiksim, varbūt 10. Pirmkārt, pat ja visi viņi tevi par Dievu uzskatītu, tad ir tikai 10 cilvēki pasaulē, piedodiet. Un otrkārt, mājas draudzes vide ir tāda, kur nav vadītāji, kur viss ir vienādi apmēram. Labi, funkcijas atšķirās, jā, pieredzes atšķirās, briedums atšķirās, garīga autoritāte atšķirās, protams, bet administratīvi tur nav vadītāji. Tu pat tur nekas nesanāk. Ja tu gribi būt liels šiška, tev nav cita varianta, sāc organizēt. Tu pirmkārt dabū tos 6, tad tu uzzini, ka tur vēl pulcējas 6, kaut kā viņus apakšā zem sevis, padabūt uztaisīt apvienību, super vissvētītākie, varenākie, labākie kristieši tajā pilsētā, kā tu viņu tur nosauksi, izdomāt logo, izdomāt kādā veidā tagad, lai viņi tevi atzīst par lielo priekšnieku, jo, iedomājies, pazoru kāds ir, ja kādu citu atzīst par lielo priekšnieku, ko tu tagad centies sev uztaisīt. Un var sakot, sāc kruķīties un organizēt. Nu, nekas cits tev neatliek. Un mūsu grēcīgā daba uz to ir spējīga. Un tas ir iemesls, kāpēc dabiski visas, par to beigās bišķi es mēģināšu cerams runāt, dabiski visas mājdraudzes, kurām pietrūkst vajāšana ārēji, vai pietrūkst krusta pieredzes pašiem, kad viņu es tiek nogalināts un piesists krustā, lai varētu dzīvot Kristu, nevis vairs mans lielais es. Dabiski gravitē līdz tam, ka kļūst par organizētiem draudzēm. Katra atmode sākusies ar mājas draudzēm. Es nezinu vismaz nevienu gadījumu, kur būtu izņēmums. Un katra atmode ir beigusies ar to, ka mājas draudzes kļūst par organizēto struktūru, izveido kārtējo konfesiju, un tur tas arī paliek.